Latviešu komponists Rihards Dubra dzimis Rīgā, tomēr visu mūžu sev pozicionējis kā jūrmalnieku. Jūrmalā 70. Gada sākumā komponists arī uzsācis klavierspēles studijas un kopš tā laika ir autors vairākiem kora, simfoniskās un vokāli instrumentālās mūzikas darbiem. Tiem visiem ir raksturīgs izteikts garīgums un filozofiska pieskaņa. Ziemassvētku oratorija tapus kā pasūtījums Svedbank korim, kas tagad ir pieņēmis komponistu Emīlu Dārziņu vārdu. Kā koncertu mēģinājumā mums atzina pats Dubra, Ziemassvētku oratorija nācies rakstīt pašā karstākajā vasaras svelmē. Vasarā, kad ģimene iet atpūsties vai uz jūru peldēties vai kaut ko tam līdzīgu, tad man ir jāsēž un jāiztēlojās eglītes, sniedziņš, Ziemassvētku noskaņas, kas patiešām nav viegli. Bet tāds laikam ir Ziemassvētku mūzikas liktenis. Ziemassvētku oratorijas pamatā ir Bībeles sižets par Jēzus Kristus piedzimšanu, kas spilgti parādās solistu un kora attēlotajās eņģeļu dziesmās, kā arī orķestra mūzikas akcentos. Arī skaņdarba teksts, ko šoreiz izpilda koris Latvija, ir ņemts no Kristīgās baznīcas svarīgākās grāmatas. Es vēlētos nodot Ziemassvētku prieku, bet varbūt ne tādā ļoti tradicionālā veidā, bet to kluso prieku, kas ir tieši Ziemassvētku naktī. Kamēr mēs vēl tikai nojaušam, ka kaut kāds brīnumiņš notiksies, bet vēl tā īsti nezinām. Gan Liepājas simfoniska orķestra galvenais diriģents un mākslinieciskais vadītājs Atvars Lakstīgala, gan koncerta solista Laura Grecker viensprāts. Izpildīt Ziemassvētku skaņdarbu tieši pirms svētku priekšvakara ir atbildīgs, bet tajā pašā laikā arī patīkams uzdevums. Mēs visi varam kopīgi nest šo skaisto mūziku cilvēkiem un ļaut izdzīvot šīs patiesās emocijas, kas manuprāt arī tik brīnišķīgi saklausām šajā skaņdarbā. Koncertus mēdz rīkot vai nu tieši pirms Ziemassvētkiem, vai nu starplaikā starp Ziemassvētkiem un jauno gadu. Un es domāju, ka tieši pirms ir pat viņš kaut kā, pat kaut kādā ziņā vērtīgāk, jo tas pastiprina to gaidīšanas laiku. Liepājas simfoniskajam orķestrim šī nav pirmā satikšanās reize ar Rihardu Dubras komponēto mūziku. Skaņdarbi simtgades simfonija un trešais Liepājas koncerts klavieriem ar orķestri ir radīti atsaucoties uz paša Liepājas orķestra pieprasījumu. Jānis Spruģis, Cīns Aigars Breč, TV Kurzeme.